Nu, čau visiem vēlreiz. Kanāls Darbnīca. Paskatījos YouTube tikko pēdējos svaigākos ukraiņu notikumus. Parādīja vienu video rullīti, kur atbrīvota iela kaut kādā ciematā. No Krievu armijas. Un tas puisis, kas brauca mašīnu, video ir publiski pieejams YouTube. Un puisis, kurš brauca ar mašīnu pa priekšējo stiklu filmē, ar laikam ar mobīlo telefonu. Un ko mēs redzam uz ielā, uz tās ielas. Visa iela izmētāta. Nebūtu varbūt pareizi, bet uz ielas, pieņemsim, nezinu, tur 400-500 metri gara iela, kreisā labā pusē privātmājas, maziņš ciematiņš. Ceļš izskatās, kad ir asfaltēts ar bordjūriem, ar maliņām, nomalēm, tām betonā. Un mētājās cilvēku līķi. Viņš brauc tā kā autoskolā, kad salikti tie konusiņi. O tā guļ Ukraiņa civili iedzīvotāji nogalinātie. Tikko svaigs, svaigs rullītis un apskatījos un nolēmu atkal padalīties, jo visu laiku rodās jauna tēma sarunai. Lūk, un tāpēc, ko gribēju teikt, protams, ka tie cilvēki dzīvoja mierīgi, tie nebija nekādi armijas, teiksim, tur karavīri, ja? Mierīgi iedzīvotāji, kā mēs latviski pareizi teiktu, vai ne? Mierīgi iedzīvotāji, kā mums Latvijā, jebkurā vietā mēs mierīgi dzīvojam. Un lūk, atnāk Krievu karaspēks, un tur gan mājas bija dedzinātas, spridzinātas, cietušas bija, kā mēs sakām, infrastruktūra, bet arī kādu vienu otru vieglā mašīnu mētājās. Saspridzināta, sašauta. Un diezgan daudz bija civili iedzīvotāji beigti. Jo čalis brauca kā starp konusiem, viens gulēja rokas izplēc ceļa vidū, viņš viņu apbrauca, tad malā tur pāris vecmāmiņas, vēl tur, protams, nevaru pateikt vecumu cilvēkiem. Bet kāpēc es to rakstu un stāstu tagad? Nu, redziet, kā ir ar cilvēka dzīvību. Jo Bībelē var saka, ka cilvēks ir kā zāle. Viņš šodien ir, un rītā viņš vairs nebūt. Var nebūt. Nu, kā es visiem vienmēr mācu, atnāk gotiņa pļavā, hop, hop, un apēd to zāli. Vai atnāk cilvēks ar izskapti, gatavodams sienu savai gotiņai ziemai, atnāk un ar izskapti nopļauj vai kombainu. Tātad zāle ir, un otrā mirklī viņa nav, vai ne? Viņa tiek noēsta, tiek apēda, govs viņu apēda vai izskapts viņu nopļauj. Un tāda līdzība ir pa cilvēka dzīvību, kad vienkārši, piemērs, vienu dienu uzzināju, ka mums pilsētā, es zināju vienu motociklu veikalu, un pazinu puisi, kam tas moto daļu veikals tā kā piederēja. Un gadus divus vai trīs atpakaļ komunicēja ar to puisi tur. Sazvanījos, pāris padomus prasīja pa sniega moci savu. Un tā, un te vienu dienu ieprasos, kur tad ir Juris? Un man Džeki saka, tev Juris ir nomiris. Es saku, come on, kas ko? Nu, pēkšņi sirds tur, nezinu, infarkts vai kas sirdī, ja? Nu, īsāk sakot, pēkšņi sirds apstājās, jau Juris miris. Nu, lūk, tātad abi šie notikumi, kur uz ielām bija šie nošautie mierīgi iedzīvotāji, un arī šis mans gadījums, ko tikko teicu, ka cilvēks pēkšņi sirds apstājās, tātad mēs redzam, ka cilvēka dzīvība, te viņa ir un te viņa nav, jo arī neko Bībele stāsta, ka lai mēs nesakam,
ka rītdiena pienāks un ka es tur rīt iešu, darīšu to un to un parīt es to un plāns uz nedēļu un plāns uz gadu un plāns uz 5 gadi, jo Dievs saka, klau, glupais, es šonakt varu atnākt atprasīt tev tavu dvēseli, un kur tu būsi, debesīs vai ellē, tāpēc skatoties tikko tos kadrus, es domāju, wow, ar tie cilvēki, kuri tur guļ beigti, ciki no viņiem bija kristieši, ciki no viņiem bija izglābušies. Jo miesa viennozīmīgi nomirs, vai te vienaidnieks nošaus, vai slimība. Kā jau es teicu, šeit ir grēks uz zemes, sātans, sātana valstība, un Ādams ar Ievu ienesa nāvi šeit. Viņi ir pirmie, kas ienesa nāvi, ka cilvēki kļuva mirstīgi. Dievs nebija plānojis, ka mēs nomirstam. Dievs bija plānojis, ka mēs dzīvojam mūžīgi jau no Ēdenes dārza laikiem. Nu lūk, un tāpēc es tā apskatījos, wow, cilvēku līķi ciematā pa labi, pa kreisi uz bordjūriem ceļa vidū, ja? Un tādas pārdomas, ciki no viņiem savas dzīves laikā izdarīja izvēli, jo tā, ka cilvēks ir dzīvs, viņam jāsaprot, vai viņš nāk pie Kristus un iegūst mūžīgo dzīvību savam garam un aiziet uz debesīm, vai viņš nomirst un Bībele saka, gan ķermeni aprok, gan dzīvība, gan gars aiziet prom. Nu, Bībele saka elle, pazušana prom no Dieva. Tātad, vat tā, tikko noskatījos to rulīti un tādas pārdomas, kad šobrīd, nu, jūs teiksiet, bet Somālijā vai Afgāņos arī šobrīd tur šauju un nogalina. Jā, nu, vairāk nebija runa par to, kad tieši Ukrainā šajā ciemā, nu, te ir viss uzsvars, jāliek uzsvars. Manam mesiģam šobrīd jāliek uz to, kad Dievs mums šodien rāda un uzrunā un aicina un mudina, lai mēs aizdomājamies par mūžīgajām, nu, par mūžību, ja, par mūžību, kur mēs būsim mūžībā, katrs no mums. Tā kā tādas mazas pārdomas par to, kad tā ir realitāte, ka tevi var nošaut, tevi var sabraukt, tu vari sirds apstāties, tev var būt, nezinu, vēzis, nu, vienalga, kas. Ja, tas, tā nāvis forma jau, kādā tu mirsti, nav svarīgākais šobrīd, bet Dievs mums šobrīd uzrunā un Dievam interesē un viņš grib, lai mums interesētu, kur mēs paliekam pēc savas nāves. Tā kā, jā, tāds interesants skats bija, pēdiņās interesants, protams, skumji, ka cilvēki ir nomiruši, bet, nu, man jau un Dievam vairāk interesē, jo agri vai vēl visiem jāmirst, bet kur šie cilvēki aizgāja tajā brīdī, ka viņus nošāva, šī Krievu armijas karavīra izlaistā lode, kur aizgāja šo cilvēku dzīvība, vai viņu gars, vai viņi aizgāja pie Dieva vai nē, jo Bībele mums māca, ka tajā brīdī, kad tu nomirsti, tad tajā brīdī nav nekādi purgatorija, tur nezinu, katoļiem un vēl kam, ja, kur kaut kāda dvēsele aiziet un kaut kas tur tiek, ka viņu darīts, Bībele skaidri gaiši pasaka. Ja tu mirsti, gars uzreiz iziet ārā. Un ja tu esi bijis ar Kristu, viņš aiziet pie Dieva uz debesīm. Ja tu neesi bijis ar Kristu, viņš neaiziet pie Dieva. Viņš aiziet uz elle, jo vieta elle ir tā vieta, kas ir tā kā, nu, atdalīta no Dieva. Pretējais virziens, teiksim, tā maigi. Nu, lūk, tā kā manas pārdomas par to, kad lai mēs visi šodien padomājam, varam šajā brīdī nomirt un kur mēs būsim.